Ikdienas steigā atceramies apstāties un pasapņot. Atceramies, kā esam izgudrotāji, ceļotāji un cīnītāji. Katrs spēj atrast sev to, kas patiešām iedvesmo. Mēs negaidām, kad pasaule atnāks pie mums. Mēs ejam pretī pasaulē. Pieslēdz Home3 televīziju tikai par 12,99 mēnesī un saņem filmu, sporta vai dokumentālo kanālu paku bez maksas. Zvani 86 86 Home3.